Pats būt kopā. Paldies, paldies. Paldies. Mums būtu būt kopā ar jums. Paldies. Paldies jums. Paldies jums. Redzēt, kas ir. Man šķiet, skatoties uz tiešo dalībnieku, es domāju, par kara dalībnieku reakciju, tas process ļoti labi attīstās. Viņi šeit, kas tiešām vēl ir pietiekami stipri, kā jūs redzējāt, ir šeit. Un man tiešām prieks, ka viņi saprot, ka mēs esam vienā zemē ar vienu kopīgu nākotni.